Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji! Jūsu uzmanībai Kurzemes televīzijas sagatavotais raidījums Skats no Ventspils, studijā Solvita Demante. Aizvadītajā gadā no jauna Ventspilī reģistrēti 119 uzņēmumi, un tas ir rekords, bet gandrīz divkārt pieaudzis arī likvidēto uzņēmumu skaits. Vai šobrīd pastāv riski uzsākt biznesu Ventspilī, to skaidrosim nākamajā sižetā. Izvērtējot aizvadīto gadu, Latvijā ir 23 pašvaldības, kurās no jauna reģistrēto uzņēmumu ir vairāk, kā to, kas gada laikā likvidēti. Tikai 9 pašvaldībās likvidēto un no jauna nodibināto uzņēmumu skaits ir izlīdzinājies. Tādās pilsētās kā Valmiera, Jēkabpils, Liepāja un Ventspils, to, kas vēlas uzsākt biznesu, ir daudz mazāk par tiem, kas pagājušajā gadā slēdza savu uzņēmumu. Ventspils 2019. Gadā sasniegus rekordu – 119 jauni uzņēmumi. Tāds skaits pēdējos gados vēl nav bijis. Latvijā kopumā mēs redzam ekonomiskos rādītājus, mēs redzam to, ko mums runā mūsu varas vīri, vai arī mēs redzam ekonomiskos rādītājus no banku analītiķiem. Runā, ka pagājušais gads bijis ļoti labs ekonomikā, vai labs, un ka šis gads, acīm redzot, būs ar zināmu kritumu. Pašvaldības pārstāvis uzsver, ka biznesa attīstībai pilsētā ir plānveida programma. Biznesa atbalsta centrs, pašvaldības telpu piedāvājums īrei un programma, kas veicinātu emigrējošo ventspilnieku atgriešanos. Tomēr pēdējo mēnešu notikumu, kad ASV sankciju rezultātā tika satricināta uzņēmējdarbības vide pilsētā, liek būt piesardzīgiem, lai arī bezdarba procents Ventspilī ir ļoti zems. Zemākais punkts, ko bijām sasnieguši pagājušajā gada septembrī, bija 3,9%, apmēram 800 bezdarbnieku, ja? Kāds nav bijis kopš krīzes laika. Pašlaik ir mazliet pieaudzis sakarā ar sezonalitāti, bet esam pārliecināti, ka pavasarī atkal tas samazināsies. Protams, mums ļoti grūti pateikt, kāda būs ietekme pēdējo mēnešu notikumiem, sankcijām, vai tas atstās kādu būtisku iespaidu vai ne, to parādīs tikai laiks. Līdz šim osta bija cieši saistīta ar attīstību rūpniecībā. Vai tas tā būs arī turpmāk vēl pārāk ir prognozēt? Latvijas rūpniecības un tirdzniecības kameras biedri nesen tikās Ventspilī, lai izvērtētu un analizētu uzņēmējdarbības vīdi pilsētā. Jā, no uzņēmējiem izskan šīs bažas, to nevar noslēpt, un par tiem pašiem jautājumiem mums arī uzņēmēji no Ventspils lūdza tā kā lielajā padomenē LTRK turpināt šo diskusiju, un tas, to nevar noliekt, ka tas ietekmē tiešām uzņēmējdarbības vidi. Ventspilī aizvadītajā gadā ir gan rekords no jauna reģistrēto uzņēmumu ziņā, gan antirekords slēgto uzņēmumu ziņā. Likvidēto uzņēmumu skaits pagājušajā gadā, salīdzinot ar 2018. Gadu, ir pieaudzis divkārt – 285 slēgti uzņēmumi. Vai šobrīd pastāv riski uzsākt biznesu Ventspilī? Tikko tu esi gatavs morāli, tad ir jāuzsāk. Un vai sanāks vai nesanāks, vienalga tā ir fantastiskā prakse. Un tāpēc es tiešām ieteiktu visiem izmēģināt sevi, jo tas arī maina domāšanu stilu. Tas maina arī to, kā tu pats saproti darba devēju, kā tu saproti darba tirgu un tā tālāk. Tā kā pārāk daudz plusu, lai savu roku neizmēģinātu šajā jomā. Mihails Baguzins atbrauc uz Ventspili, lai nodibinātu jaunu uzņēmumu tekstilu rūpniecībā. Rudenī viņš plāno atvērt 15 jaunas darba vietas. Man liekas, šeit ir ļoti principiāli izdevīga vieta, nekā Rīgā, ja? Un man šeit ir arī kāds kontaktiņš jau. Un, protams, tirgus. Saka, ka Ventspilīs cilvēku skaits samazinās, pirktspējas samazinās, un tomēr jūs izvēlaties iziet ārpus Rīgas. Jā, pirktspējas jā, bet cilvēki šeit ir. Darbspēks? Darbspēks, jā. Interesanti, ka Latvijā jauns uzņēmums arvien vairāk dibina arī ārzemju uzņēmēji. Visbiežāk no tuvajām Baltijas valstīm un arī no Krievijas un Ukraiņas. Pagājušās nedēļas laikā no 13. janvāra līdz 19. janvārim Ventspils pilsētas pašvaldības policisti kopumā izbraukuši uz 52 izsaukumiem. Trijos no gadījumiem par dažādiem pārkāpumiem aizturētas personas, no kurām viena nogādāta valsts policijas Ventspils iecirknī. Par dažādiem pārkāpumiem aizturētas arī divas nepilngadīgas personas. Savukārt 11 gadījumos sniegt palīdzību citiem dienestiem un pašvaldību iestādēm. Taču pavisam kopumā 7 dienu laikā reģistrēti 172 administratīvie pārkāpumi. Vēlreiz atgādinam, ka pašvaldības policija strādā 24 stundas diennaktī un rūpēs par Ventspils pilsētas sabiedrisko kārtību. Nākamajā sižetā pašvaldības uzņēmums Ventspils reizes, kas mūsu pilsētā nodrošina sabiedriskā transporta pakalpojumus, saviem pasažieriem vēlas pastāstīt par aktualitātēm.
Pirms neilga laika Kurzemes televīzija informēja, ka no 15. janvāra par 10 centiem pieaugs biļešu cenas reģionālajiem maršrutiem. Bet kādas vēl pārmaiņas ieviests Ventspils pilsētas maršrutos, kādas šobrīd ir aktualitātes pasažieru pārvadāšanā un ar ko jārēķinās sabiedriskā transporta lietotājiem pilsētā, to vairāk skaidro uzņēmumu Ventspils reises pārstāve Agī Leimane. No 1. janvāra spēkā vairs nav iespējams iegādāties vecās kartona mēnešu biļetes, bet mums ir tikai plastikāta kartiņas. Un tiem, kas izmanto atlaides, viņas ir personalizētas. Jā, tā tad ir jāiesniedz dokumenti ar fotogrāfiju, ir jābūt iesniegumam. Jaunā personalizētā plastikāta braukšanas karte ir daudz ērtāka. Tā tik ātri nenolietojas. Līdz ar to tās lietošanas ilgums pagarinās. Bet kā tad īsti ikdienā tā jālieto? Daļa pasažieru neizprot šo kartiņu darbību. Cilvēks domā, ka viņam ir izgatavota kartiņa, kas pirmreizējā izgatavošanas reize ir bez maksas, un cilvēks saprot, ka viņš jau ir saņēmis biļeti, ar kuru var braukt, iekāpjot autobusā un pieliekot pie kases aparāta. Protams, biļete klusē, ja viņai būtu jānopīkst, kad tur ir paņemts nozes brauciens. Tātad gribas atgādināt visiem, ka šī mēneša biļete ir derīga tikai tad, ja cilvēks ir ne tikai izņēmis šo kartiņu, bet autoostas kasē veicis arī attiecīgu samaksu par to biļetes veidu, kāds viņam ir nepieciešams. Šai braukšanas kartai pozitīvi ir tas, ka to ir iespējams papildināt ar universālo braucienu sev vēlamo skaitu, plus paralēli to papildināt arī ar mēneša biļeti. Bet tiem pasažieriem, kuriem šāds karts nav, Ventspils pilsētas maršrutos biļete jāiegādājas pie autobusu vadītāja, un tā ir derīga konkrētā brauciena laikā. Nav iespējams to izmantot vēl kādam nākamajam braucienam. Arī paši iedzīvotāji ir apmierināti ar sabiedriskā transporta pakalpojumiem Ventspilī. Piemēram, Liepājā ir autobusu pilsētas 85 centīmi. No, mums ir 60, un drusiņu vairāk būs, tik un tā līdz Liepājā netiksim. Tā kā es domāju, nekas. Cenas ir atbilstošas. Jā, protams. Pašvaldības jā Ventspils reises skaidro, ka biļešu cenu izmaiņas neatiecas uz reisiem, kur kursē līdz Tārgalē, Piltenē, Vārvei, Ventavai un Akmiņdzirām. Un pagaidām nav plānots biļešu cenu kāpums šajos maršrutos. Bet jau skaidrojām, ka biļetes cena ir atkarīga no trīs faktoriem – vadītāja atalgojuma, degvielas cenas un transporta amortizācijas. Ja būs liels cenu pieaugums kādā no šīm grupām, pastāv iespēja, ka arī nākotnē var celties arī šo biļešu cena. Teātra Nams Jūras vārti pēc jaunās koncertzāles Latvija atklāšanas nav zaudējis savu auditoriju, un vēl aizvien ir vieta, kur baudīt dažādas kultūras pasākumus. Šajās telpās tiek organizēta ne tikai muzikālie priekšnesumi, bet arī izstādes un tikšanās ar interesantiem cilvēkiem. Bet visu pirms Jūras vārti ir teātra nams, un tieši šeit ierodas tie, kur vēlas baudīt izrādes un savu iemīļoto aktieru spēli. Kurzemes filharmonija rūpīgi izvēlas repertuāru, kurš tiks piedāvāts Ventspils auditorijai. Pagājušajā nedēļā skatītājiem bija iespēja baudīt Dailes teātra izrādi, neiespējamā misija, bet par to, kas vēl sagaida skatītājs jaunajā sezonā, Kurzemes televīzijai vairāk pastāstīja teātra un māksliniecisko programmu producents Roberts Grīnbergs. Pie mums būs Latvijas Nacionālā opera un baleta izrādes. Pirmajā šajā pusgadā mums ir plānota viena baleta izrāde maija mēnesī, bet joprojām tiek skaņoti gan datumi, gan arī repertuārs. Plānots, protams, arī bērniem piedāvājums. Tās būs Latvijas Nacionālā leļu teātra izrādes februāra mēnesī. Tā būs mazā raganiņa bērniem, bet arī, protams, Valmieras Rāmas teātras piedāvās mums bērniem izrādi. Jauniešiem šī būs galvenokārt domāta smieklu sasaukšanās, kurā piedalās arī Renārs Kaupers un Goran Gora. Ventspilī skatītājiem savas teātra izrādes piedāvā Latvijas Nacionālais teātris, Liepājas un Valmieras teātris, Rīgas Krievu drāmas teātris, Jaunais Rīgas teātris. Un līdz ar to jaunā pavasara sezona solās būt interesanta un aizraujoša. Ventspils galvenajā bibliotekā līdz janvāra beigām vēl var apskatīt skaudru un patiesu fotoizstādi. Savā ziņā sabiedrībai pat nērti informāciju. Arī tas Strodes Kļaviņas fotoizstādi arī saucas – nērtie bērni. Jelgavniece, ģimenes un svētku fotogrāfe Arita Strode Kļaviņa realizējusi sociāli atbildīgu projektu, 7 mēnešu garumā fotogrāfējot 15 ģimenes, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām.
Viņu diagnozes ir visdažādākās – bērnu cerebrālā trieka, Dauna sindroms, autisms, epilepsija, spina bifīda, garīga rakstura traucēm, kā arī ļoti retas ģenētiskas saslimšanas. Fotogrāfs mērķis bija parādīt, ka bērni ar īpašām vajadzībām ir tikpat brīnišķīgi kā vispārējie, tāpēc fotogrāfijās nav uzsvērta invaliditāte, bet gan izcelta individualitāte. Tieši tāpēc attēlos nav ratiņkrēslu vai citu palīgu līdzekļu, kas ir šo bērnu ikdiena. Izstādes fotogrāfijās vecāki tur savus bērnus uz rokām un klēpī, bērnus nes uz pleciem, lidina gaisā, apskauj samīļo, dod bučes, tāpat kā klasiskās ģimenes fotosesijās. Šī izstāde neērtie bērni divu gadu garumā apceļo Latvijas pilsētas ar cerību, ka fotogrāfijas darīs sabiedrību kaut mazliet saprotošāku. Aizvadītās nedēļas nogalē Ventspils kultūras centrā notika slāvu garīgās mūzikas koncerts Ziemassvētku zvani. Šī pasākuma idejas autore ir kora Slavjaņa vadītāja Ilga Buntika. Festivāla vēsture ir gara un krāsaina, dalībnieku bijis daudz. Pirmajā pasākumā piedalījies Rīgas pareizticīgo koris un tolaik kolektīvā vēl dziedāja šobrīd Ventspilī zināmais diriģents Aigars Merī. Uzņēmta arī viesi no Daugavpils. Mums, lai mums izdodas šodien svētki, es esmu ļoti priecīga, ka man visi ir atnākoši un visi grib uzstāties un visiem patīk Ziemassvētki un visi mīl dziedāt, lai priecīgi Ziemassvētki un būs laimīgs jaunais gads. Koncertā piedalījās kori Slavjaņa, Kaiva, Lība, ansamblis Saules zvani, kā arī ansamblis Konfeti. Kā vienmēr, uzticami dalībnieki uz skatuves kāpa arī Žuravinka un Zdravica. Mūzika spēja vienot visdažādākās tautas un kultūras. Ventspils kultūras centra foajē bija aplūkojama arī eņģeļu izstāde no pasākuma dalībnieku privātu kolekcijām. Nākamgad festivāls atzīmēs savu 20 gadu pastāvēšanas jubileju. Nākamreiz skats no Ventspils latviešu valodā jūsu ekrānos ceturtdien pus 7:00 vakarā. Visu labu! Nepalaidiet garām visspilgtāko gada notikumu autordziesmu žanrā visā Baltijā. 18. Starptautiskā bardu saieta Tatjanas diena ietvaros Ventspilī notiks divi koncerti, kuros piedalīsies autori izpildītāji no 15 Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Krievijas, Ukrainas, Baltkrievijas, Vācijas, Polijas un Armēnijas pilsētām. 24. Janvārī 2019. Pārvents bibliotēkā ieskaņu koncerts Bardi joko – ieja bez maksas. 25. Janvārī 16. Saieta galvenais un interesantākais notikums – galā koncerts, kurš pirmo reizi notiks jaunajā akustiskajā koncerta zālē Latvija. Biļetes cena 5 eiro, pensionāriem, skolēniem un studentiem 3 eiro. Biļetes var iegādāties kasē vai interneta vietnē biļešu servis. 18. Starptautiskais bardu saiets Tatjanas diena Ventspilī 24. un 25. janvārī. Draugi satiekas atkal!